Sātans sasauca vispasaules dēmonu kongresu, un savā ievadrunā viņš sacīja: Mēs nevaram aizliegt cilvēkiem iet uz baznīcu un ticēt. Mēs nevaram viņiem aizliegt lasīt Bībeli, darīt labus darbus un rīkoties taisnīgi. Mēs nevaram aizliegt viņiem sarunāties ar savu radītāju lūgšanās. Tiklīdz viņi saista savu sirdi ar viņu, mēs zaudējam pār viņiem varu. Lai viņi iet uz savām baznīcām, bet mēs nozagsim viņu laiku tā, ka viņi vienmēr būs pārņemti ar darbiem, nespējot apdomāties, atzīt grēkus, mainīties un garīgi augt. Kā to paveikt? Dēmoni iesaucās. Aizņemiet viņus ar sīkumiem un radiet neskaitāmus veidus, kā viņu prātus nodarbināt ar nevajadzīgām lietām. Ļaujiet viņiem tiekties pēc materiālās bagātības un mamona. Lai viņus pārņem nepārvarama vēlme pelnīt ar vien vairāk naudas. Mudiniet viņus tērēt un ņemt kredītus, iekrītot banku slazdos. Kad viņu dzīves piepildīsies ar bagātību alkām, pārlieciniet viņu vīrus un sievas palikt darbā līdz vēlai naktī, tā, lai viņiem nebūtu laika ģimenēm un bērnu audzināšanai. Nepieļaujiet, lai viņi pavadītu laiku ar saviem bērniem, lai tie visu dienu klaiņo pa ielām un iekuļas sliktā sabiedrībā, tā no viņiem nekas labs nesanāks. Kad viņu ģimenes izjuks un viņi paliks vientuļi, mēs viņiem palīdzēsim noslīcināt bēdas alkoholā. Aizpildiet viņu prātus ar bezjēdzīgu troksni, televizorus un datorus, lai tie darbotos nepārtraukti, un cilvēki pavadītu visu savu laiku pie ekrāniem, nespējot apdomāties par dzīves jēgu. Iekārtojiet, lai katrā kafejnīcā un restorānā uz galdiem būtu žurnāli un avīzes. Bombardējiet viņus ar reklāmas plakātiem, lai viņi absorbē informāciju nevis no mūžīgiem rakstiem, bet no nevērtīgiem avotiem. Piepildiet viņu pastkastītes ar reklāmām, preču katalogiem un viltus solījumiem. Parādiet žurnālos un televīzijā skaistus modeļus, lai viņu vīri un sievas sāktu ticēt, ka ārējais skaistums ir vissvarīgākais, un kļūtu neapmierināti ar saviem dzīvesbiedriem, kuri nesasniedz glancēto žurnālu ideālus. Nodrošiniet, lai viņi būtu pārāk noguruši, lai vakarā mīlētu viens otru. Neļaujiet viņiem atpūsties dabā, baudot Dieva radīto skaistumu. Lai visi ir mūžīgi aizņemti. Piepildiet viņu dzīves ar tik daudz lietām, lai viņiem nebūtu laika meklēt spēku un iedvesmu. Tad viņi sāks dzīvot un strādāt, upurējot veselību un ģimenes sava darba un naudas dēļ. Dēmoni priecīgi devās pildīt savu uzdevumu, padarot cilvēkus ar vien vairāk aizņemtus un nodarbinātus, liekot tiem steigties šurpu turpu, atstājot ar vien mazāk laika sev un savām ģimenēm. Jautājums ir, vai velnam izdevās viņa nodoms? Jums ir jāvērtē un jāpārdomā, kā jūs dzīvojat. Vai arī jūs esat pārāk aizņemts, lai par to domātu?